Ventspilī savā profesijā strādā ap 700 skolotāju. Nav noslēpums, ka rets izņēmums ir skolotāja vīrieši. Atalgojums, kurš nevar konkurēt ar labāk apmaksātajām darbvietām, un fakts, ka skolotājs par darbu turpina domāt arī izējot no skolas, liek daudziem savas personības vajadzības atstāt otrajā plānā. Pedagogu konkurētspēja. Šai tēmai bija veltīta pedagogu konference Ventspilī. Šis ir viens no pietiekami nozīmīgiem pasākumiem skolotājiem, lai izvērtētu, ko mēs esam 3 gados sasnieguši, kas ir mainījies un kas būtu tas, par ko skolotājiem vēl vajadzētu domāt. Protams, ka projektā darbojoties skolotāji ir iegūši pašapziņu. Viņi, protams, novērtē sava devuma kvalitāti, nozīmīgumu. Ir iemācījušies sadarboties ar skolotājiem, ir sākuši domāt mazliet par to, ko vajag pašam skolotājam. Lai arī jaunatnes vidū krities šīs profesijas prestiža, skolotājiem joprojām uzticas un no viņiem prasa ne tikai izglītību, bet arī dzīves gudrību. Radošumu, stilu un komunikāciju vairāk kā 39 tūkstoši Latvijas skolotāju mācījušies Eiropas Savienības projektā, kam piesaistīti struktūra fondu līdzekļi. Pastāv mūžīgais jautājums, kas tad ir izglītības kvalitāte? Un laikiem mainoties, katrai sabiedrībai ir savi mērķi, uzdevumi. Un, protams, ka katrai laika posmam arī šī kvalitāte ir varbūt atšķirīgi, kas atbilstu laikmeta prasībām. Eiropas finansējums sniedz iespēju mācīties vairāku mēnešu garumā, saņemot stipendiju, bet pedagogus atbalstījušas arī novadu un pilsētu pašvaldības. Tieši no skolotāja labsajūtas ir atkarīgs tas, kā jūtas skolēni. Viennozīmīgi, ka mums Latvijā ir labi skolotāji. Ne tikai labi kā cilvēki, kā personības, bet labi arī sava darba dēļ. Tas, kas varbūt atšķir novadus, ir... Nu, šur tur novadu skolotāji ir optimistiskāki, tas nozīmē tur, kur varbūt pedagoga atalgojums, pedagoga darba apstākļi ir risināti jau vismaz 5 gadu garumā, kur moderna skola ir ilgāku laiku bijusi, kur sabiedrības attieksme ir pozitīva. Skola tomēr ir konservatīva. Viens puses ir labi, jo skola nemainās līdz visam piepiešām un nejaušām plūsmām, bet arī pašā laikā arī ir nepieciešama šī maiņa. Ko prasa laikmets. Un tāpēc ļoti svarīgi apmainīties ar domām. Un ļoti labi, ka arī šī projekta ietvaros ir tāda iespēja skolātiem tikties, aprunāt šos jautājumus. Izmantojot iespēju, aicinātu visus atcerēties, ka maijs ir grūts mēnesis ne tikai jūsu bērniem, bet arī skolotājiem. Atbalstiet skolotājus, palīdziet skolotājiem un visi mēs būsim ieguvēji. Ventspils 6. Vidusskolā aizvadītas ne tikai diskusijas, bet arī mācības vairākās darba grupās. Viena no tām vadīja arī Ventspils augstskolas rektors Jānis Eglītis un arī Ventspils augstskolas mācības spēki. Var nākt jaunas reformas, var nākt jaunas metodes, bet pamatā, lai cilvēks izglītoties, viņam ir jāiegūt pūles, reizēm diezgan lielas, un ne katru dienu šīs darbs ir tāds prieks. Cik mums ir tās dienas, ka mēs visu laiku smaidam un sajūsmu esam par kārtējo darbu. Darbs ir rūpīgs, jāstrādā reizē monotonas lietas, bet nu, tas ir tas grūtais ceļš, mācīšanās ceļš, kur rezultātā cilvēks var pašapliecināties, un tad jau dzīvē viss būs. Radošajās darbnīcās liela grupa skolotāja vēlējās uzklausīt stila speciālistu Gintu Budi, domājot par lietišķo etiķeti. Citus vairāk interesēja darbs ar izaugsmes treneri. Kā pretoties profesionālai sadegšanai, stāstīja arī Liepājas universitātes profesori Alīdze Samusēviča. Skolotāja profesija liek mācīties mūžu garumā, un pēcpusdienā aizverot skolas durvis, sākas skolotāja darbs mājās.